Katru rītu mostas dienas dārs, katru rītu mostas vārnu bars, bet līdz vakaram jau tās ir citās ganībās. Sūdi pusnakts ķērs un krēsla sērns, lai tev labi klājas cilvēk bērns. Zaļas gaismas piedziedāts, tāls dārs tev stāvēs klāt. Sūdi pusnakts ķērs un krēsla sērns, lai tev labi klājas cilvēk bērns. Zaļas gaismas piedziedāts, tāls dārs tev stāvēs klāt. Mēs sestdien laižam uz laukiem. Tu paliksi tev vai brauks kaut kur prom? Laikam. Ko laikam? Brauks prom vai paliks? Laikam palikšu. Nu skaidrs. Tev darbu iedot vai atpūtīsies? Kā gribi. Paklau, es negribu, lai tu vergoji. Tu gribi strādāt, ja tu pasaki, es tev iedošu darbu. Ja ne, tad atpūties. Tad ko darīt? Strādās? Kā gribi. Klau, tad tu noņem kārbu un apsies, kas tur nobirs, ja? Ja paliek laiks, var sākt špaktelēt durvis. Skaidrs. Vai tu kādreiz vari pateikt vairāk nekā 2 vārdus? Var gan. Tad runā tā, lai var saprast vēlns parāvis. Skaidrs. Man ir jāiet. Uz kurien? Uz mājām. Kāpēc? Man prasīs, kur es biju. Ko es atkal saku? Saka, ka tu biji pie zobārsta. Nē. Saka, ka tu biji pie stomatologa. Nē. Nu, tad saka, ka tu biji pie dentista. Der?
Nu, Ingrīd, neesi nogurusi? Viss ir ok, tikai dzert gribās. Es atnesīšu ūdeni. Apmēram pēc stundas būs pusdienas. Te ir tāds miers, vai ne? Tāds klusums un miers, kas cilvēku pataisa atkal par cilvēku. Te var arī kaut ko izjust. Tev tā neliekas? Arī tik traki strādājot? Te es mums darbam redz jēgu. Nu, bet ja tev te būtu jādzīvo, nebūtu garlaicīgi. Jūs mājā taču nav pat televīzijas. To taču var nopirkt. Tu zini, dīvaini, bet es taču nekad neesmu bijis īstos laukos. Šeit viss civilizācijas sasniegums šķiet nedaudz smieklīgi. Vai tā Kanāda nav lauka un meža zeme? Nu jā, bet tu saproti, tā ir ļoti liela. Bet te Latvijā viss ir maziņš un mīļš. Te var paņemt visu kabatā un nesāt līdzi. Vai tad tas nav Pauls? Ir. Sveiks, Kārļokov. Sveiki! Sveiki, rīcinieki, vai papsē redzot? Jā, protams. Nu, kā sviežats ar darbiem, galā tiekat? Es skatos, jums ir jauni palīdzi. Jā, tā ir man māsīts no Kanādas. Kā tev pašam iet? Nu, es dzīvoju pēc savas sistēmas. Savlaik darbs, savlaik apkārt staigājošai meditācijai. Labi, es vakar aiziešu. Jāierauj savs mēriņš, jāpapļāpā. Un Roberts jau zina, kas pasaulē jauns notiek. Jā. Bai! Ko? Bai. Kaimiņš? Jā. Viņš alaži ir klāt, kad tēvs te ierodas. Patīk parunāties. Jūs esat viena laba un kārtīga latviešu ģimene. Jums ir pat kaimiņš, kas grib ar jums parunāties. Un jums tik katru dienu tādas dzīves? Ja grib, lai cilvēks strādā, jādod ēst. Kaut kas pietrūkst. Tas ir tā. Es varu uzvarēt kafiju. Ingrīd, kā ar Pauliem nesāpēs lielās strādāšanas? Nu, kā tad nesāpēs? Nav taču pieredze. Tur viss dara ar mašīnām. Nu, jā. Sakiet, lūdzu, vai jūs sajūtat īsto zemes smaržu? O, jā, tā bija lieliski. Ko teiks rītā? Rītā? Nu, bet katrā ziņā šodien es jūtos padarījis kaut ko lielisku. Jūs meditējat? Kāpēc tu smēji? Tev vajadzētu atbraukt tur ziemā. Tad te tā kā pasakā. Ziemā? Bet ko tad tu dari ziemā? Es ziemā iet mežā pēc malciņas. Nu, protams, arī lopi jāpieskat. Mēs tā domājam, Roberts nāk šur, būs pa vienu vīru vairāk, bet nekā. Es sāc atkal to savu veco dziesmu. Labāk iedzersim. Nu, vai tad man grūti? Es jau tādēļ arī šur nācu. Tu nejūties labi? Kas tev pēš? Nu, kas tu man var kaitēt? Es te tomēr pārsteigšu. Māte, kur tēja? Nu, taču liecieties mērā. Nu, es esmu pilnīgi vesels. Labākās zāles ir un paliek. Krietens malciņš sīvā. Šo tu tomēr iedzers, sliktāk nebūs. Tipani tā
Es nezinu. Nu, kā jūs tagad bez mājām? Tiešām nodeg viss. Ko jūs tagad darīsiet? Jūs arī dziedat šito dziesmu? Domāju, priekš kam galvu. Labāk dzīve un problēmas un otrādi. Es labāk dzīves būdams risinu savas problēmas, nekā es saldi dusmas smilšu kalniņā. Un starp citu, es nemaz neesmu tik nelaimīgs. Es celšu jaunu māju. Kāpēc ne? Un varbūt ņemšu sievu. Ko? Vai tad man nebūtu pēdējais laiks? Robert, jūs esat pilnīgi bāls, jums ir slikti? Slikti? Ak, Dievs, kas tev kaiš? Es nezinu. Es gribu apgulties. Pagaid. Pagaid, no lietas. Oi. Beidzot, tu gadījumā neesi pārstrādājies. Kādam jau jāstrādā ar. Ak tā, starp citu tēvam slikti. Ei, nu, kas ir? Jā, pilnīgi saļš. Tas gadījumā nevar būt no tās tejas, ko māte viņam iedeva. Kas tā pa teju? Viņš vienīgais vakariņās dzēra teju, ko māte viņam atnes. Starp citu Rīgā es tos viņas brūvējums vienmēr lai laukā. Tā? Vecomāt? Jā? Nāc šurp. Kas ir? Vai tu vēl joprojām ņemies ar to buršanos? Ko nu? Kurš tad mūsu dienās ar tādām domībām vairs krāmēsies? Tam nu gan man negribās ticēt. Ko tu ar to gribēji teikt, ko? Absolūti neko sliktu. Tikai es esmu pārliecināta, ka tava vecā māte ir ļoti gudra un viltīga. Tu tur muti, jā? Kur tad tu jau paspēji ieraut? Un starp citu, ja tev vecā māte taisās noindēt Robertu, es savu muti ciet neturēšu. Melīte, tu nepārspīlē. Tu pievelc žauns, jā? Citādi es. Citādi kas? Tu turēsi muti tad, kad es tev to pavēlēšu. Skaidrs? It sevišķi, ja tas attiec uz manu ģimeni. Jauki. Tieši tā es arī darīšu. Tu gan esi sāps. Kā tu ar viņu runā? Un kā es ar viņu runāju? Viņa taču nav nekāda muļķa. Jā, un kā tu zini? Jā. Jūs esat draudzeņi, es zinu. Bet kādu vēlnu pēc jākašķies? Labi. Gan jau saliksim mieru. Man ir tāds īpašs paņēmiens. Tev ir kāda cigarete? Man liekas, ka Jānis šodien nevajadzētu man pa pilnu. Nu, tu tak zini, kāds viņš ir, ka viņš ir iedzērs. Nu, kas ir noticis? Visu dienu šodien es tā kā ūdenmutē ieņēmus. Kas ir pa lietu? Nu kas? Nu, kā tā nekas? Es taču redzu, ka kaut kas ir noticis, bet kas es saprast nevaru. Un piedod, man stipro puses nav sieviešu psihologa. Un tavs ar stāvokļu maiņas man sit pa smadzenēm. Tev? Bet, protams, vai te mēs nesam draugi?
Es neciešu tavu brāli. Dažreiz man liekas, ka es viņu varētu nožņaukt. Nožņaukt. Saprati? Tas baigs skaistām. Ko? Nu, gan es pateicu, jā. Varbūt iesim iekšā. Nē. Pasēdēsim vēl. Neviens mūs tur negaida. Zini, es neesmu nekāda kaislīga dabas mīļotāja, bet dažreiz man šķiet, ka viņi man tomēr pieņem. Rīt man tas jau būs vienalga. Tu man esi? Kāda? Tu esi kādreiz domājis, kāda es esmu? Esmu. Nē. Nesaka neko. Zini, man liekas, ka es brienu ar vien biezākā miglā. Tu zini, kas būs, ja Jānis to uzzinās? Man tas vienalga. Muļķības. Tev nebūtu nav vienalga. Man arī ne. Jānis. Jūs visi dirst. Maļām, rokas augsts kalēdus. Nekas viņam nekaiš. Pagulēs un būs atkal uz kājām. Toties prom nebrauks. Kā? Nu, tad jau redzēs, kā. Māt, viņam nedrīkst notikt nekas ļauns. Nu, nebrēc. Es nezinu, kā traka tu esi ar to savu Robertu. Jau no jaunības dienām dzinies viņam pakaļ un tagad ar vēl nevaru beigt. Ko viņš tev labu ir darījis? Tik tas bērnu bars. Tavi mazbērni, tavi. Vai tad es viņus redzu? Maisās pa pilsētu jēgas nekādas. Tu skaties, meit, ka tev vēlāk nav jāgaudo. Tu pārāk uz to Robertu ceri. Tev taču visa pasaule ap viņu vien griežas. Nu, un ja arī tā būtu... Kas es nedrīkstu mīlēt savu vīru un vēlēties būt kopā ar viņu? Visu mūžu tu man esi to pārmetus, it kā es nedzīvotu likumīgā laulībā, bet grēkā. Baznīcā jau laulāti neesam. Ak, Dievs, kādi tam nozīme? Es nesaprotu, ko tu no manis gribi. Tu nelec acīs, meit, ka nav jānožēlo. Diezgan. Esi valdījusi pār mani un manu tēvu. Tagad vari atpūsties. Ja Robertam kaut kas notiks, es jūs nodošu policijai. Skaties, ka pati ar godu tiec no savas miglas laukā. Nolādē tā vecā burne, šis ar rāpanu, kaut vēlns tevi parau.
galva gan vēl tāda tā kā padula, bet citādi nekas pa pirmo. Anna, tu taču te nesēdēji visu nakti. Tev bija ļoti slikti. Vai viss vēl guļ? Es nezinu. Vispār slikti man ir, jā. Slikti ir rokas strīds. Jā, es te neko negribas un vispār es esmu slims. Es tādā stāvoklī šodien uz Rīgu braukt nevaru. Man šķiet, ka vēl būs vajadzīga vismaz kādu nedēļu, kamēr es tikšu uz kājām vai neko. Tu augsties. Tev nekas nekait. Anna, man taču bija jāizdomā kāds tāds nopietnas iemesls, ko? Dievs. Tiešām tu gribētu te kādu laiku palikt? Nu, kāpēc ne? Vai tad tu mani nepaturētu? Vai, cik es jauku varētu paslinkot pie sievas sāniem. Paslinkot? Mhm. Maniem sāniem slinks vīrs nav vajadzīgs. Jā? Ko? Kā tu man pārbaidīji? Robert. Nu, stāst. Kas tev uz sirds? Uz sirds? Kāpēc tu domā, ka man kas uz sirds? Nē, nu man tā izlikās. Nē, nekas. Kad tev bija tik slikti, es sapratu, ka es nevienu mirkli ilgāk nedzīvot par tevi. Tu man dumjā dvēselīt. Tu manas sieviņa. Nu, bet tas viss būs labi. Viss ir kārtībā. Ai, Anna. Anna, mums vajadzētu kaut ko izdomāt. Nu, kaut ko tādu, lai mēs atkal varētu būt kopā. Es esmu domājusi. Es esmu domājusi dienām naktīm. Es nesaprotu, kāpēc viss tā iznācis. Bet mēs taču kaut ko izdomāsim. Izdomāsim. Labrīt. Mēlīts te nav? Bet tad kaut kas ir noticis? Es nezinu. Nav nekur. Pagājušajā naktī arī man liekas, ka nebija. Nu? Tad īsti droši tu par to neesi. Nu jā. Es biju tā pavērāk ieķērs. Sastrīdējāties. Cīku. Buļķības. Nu, bet vai tu atceries visu, ko tu viņai teici? Neko tādu es viņai neteicu. Nu, muļķības. Nu, dēls, pēdējā laikā jūs pārāk daudz strīdaties. Jā. Pamēģini tu dzīvot kopā ar Melitu un nestrīdēties. Matus no galvas noēdīs. Tēvam jau viņa patīk, vai ne? Tēti. Un tev ne? Grods, kā grib, viņa tomēr ir mana. Viņš šoreiz būs par kaut ko apvainojusies un aizgājis uz rīta autobusu. Nu, kā tad? Uz to, kas 6? Nu, jā. Nē. Viņa nevar tik agri piecelties. Kur nu vēl 3 kilometrus kātot līdz pieturē? Bet šorīt viņa būs aizkārtojusi. Nu, jā. Stulbums. Labi. Viņa man dabūs Rīgā trūkties. Ai, dēls, ka tu esi augsts. Būšu tevi atsties, mammu. Labi, es pļautu. Kā? Vai tu nepēcīsi? Mammu, kurš zemnieks pirms pļaušanas ēd? Sveiks. Sveiks. Tu nezini, kas ar to Melīti ir noticis? Tēvs saka, ka esot aizbraukus uz Rīgu. Es nezinu. Tu taču ar viņu runāji.
Jā, bet man nelikās, ka viņi taisies braukt uz Rīgu. Skaidrs. Paldies. Hai! Nu, Ingridī, kāda ir ar taviem kauliņiem? Ar maniem kauliņiem viss ir kārtībā. Jā, bet tā manā gaļa. Kāda gaļa? Tie moskīti, tas bija šausmīgi. Kāpēc jūs nelietojat moskītu tīklu? Viņa domā odus. Jā. Tāds, kas iespējams var būt. Lūdzu. Man ir viena šausmīga problēma. Tas, ka tu nevari pazvanīt vai māminai, vai ne? Telefons. Telefoni un to mammu es tak vispār biju aizmirsus ārprāts. Bet man ir viena trakāka problēma. Nu? Man ir fantastiska apetīte. Tas taču jauki. Jā? Mammu, tev vajadzēs izvārīt savu slaveno miežu putru. Nē, nekādas putras. Jo pirmkārt, es pārsprāgšu. Un otrkārt, es veselu 1 gadu vai 2 gadus cīnīšos ar taukiem. Nu, sievietē taču nav jābūt tā kā slēpēji. Sievietē vajag būt tādai, ka var tā... Jā, bet iedomājies, kā tas izskatīsies, ja es būšu resna, un mans vīrietis būs tievs. Ēdē droši, laukos neiet labumā. Jā? Nu tā, kas tā attiecās uz miežu putrām un slēpēm, es jums gribu pateikt, ka es esmu tā nolēms te palikt. Tā gan. Nu, ne jau uz visiem laikiem, bet uz kādu, paldies, uz kādu nedēļu gan. Jūs jau visi esat tik steidzīgi, mammai taču jāpalīdz. Paklau, bet man liekas, ka tu vakar nejūties īpaši labi. Nu, ko tu esi jūtos pirmklasīgi? Nu, tad tu domā, ka mamma man te tā ļaus slimot? Nesaprotu. Bet tas ir kas izskatās, ja grib drusku padzīvot. Nē, tas ir vienkārši brīnišķīgi. Ja nebūtu visu to 1000 problēmu, es arī labprāt te paliktu. Tā ir pukīte manā dārziņā. Tavā. Te izskatās kā vecā filmā. Tev droši vien liekas, ka te viss ir tā kā vecā filmā. Bet tas ir super, fantastiski. Tu zini, ka pie mums daudz maksātu lielu naudu, lai varētu padzīvot kā vecos laikos. Ar šito taču var taisīt naudu. Naudu jau taisa ar naudu, nevis ar vecu vilcienu. Tev jau taču nesaprast. Tu domā, ka es nezinu, ko nozīmē pelnīt? Vai tu pelni? Jā, mēs ar mammu piedalāmies Keisija kosmētikas biznesā. Starp citu, es par smaržām un krēmiem zinu varbūt vairāk nekā pusi Rīgas firmu kopā. Jā, un mamma te taisīs kosmētikas centru. Mūsu mājā? Nu, tāda doma bija. Jums biznesa, mums patrep. Bet mēs jau nezinājām, kā te viss ir. Nu, bet tagad jūs zināt. Māte turpina tajā pašā garā. Bet vēl jau nekas nav noticis. Nu, mana mamma ir dūla. To zina visi. Jā, starp citu, viņa arī man nav likusi mierā. Viņa man izpuķināja 2 mīlestības. 2?
labāk pastāsti par savu biznesu. Nav man vairs biznesa. Laistos. Tu bankrotēji? Gadījies vienam sadauzīt autiņu. Naudu vajadzēja ātri nopelnīt. Nu, un nopelnīji? Jā. 2 gadus Sibīrijā ķieģeļus staipīju un jau jauns. O, es taču arī esmu bijusi Javā. Jūs meklējat kaut ko? Vai jūs gadījumā nepārdodat lauksaimniecības produktus? Nē. Nē. Paldies. Atvainojos.
Kas tur daudzās? Tā esmu es. Kas? Mammu, tā esmu es. Nu, ko tu tādā agrumā apkārt blandies? Cik ir pulkstenis? Sen jau vairs nav agrs. Живите спокойно. Это ко мне. Man šorīt tāds kā drudzis, iesim uz virtuvi. Man tavā istabā ir ienieks. Nu, tu jau zini, ka citādāk nevarēs iztikt. Beki, ko nu teikties ņemt un apprecētos, ko? Mammu. Ko? Bet vīrietis viņš ir prātīgs, lēns. Lasa grāmatas, iet uz frizētavu. Un strādā. Sauc viņu Sigulds. Draļķīgs vārds. Mamma, es tev atstāšu naudu. Ai, prātīgi darīts, metiņu. Bagātiem nabagi ir jāatbalsta, jo cik tad ilgi cilvēks var dzīvot ar to nabadzības minimumu. Vakar mēs apglabājām Lotu. Tu taču viņu atceries. Jā, mamma. Tava draudzene Kalnē kā tik pēkšņi. Tas ar visiem notiek pēkšņi. Mamma. Neraudi. Paklau, meitiņ, vai tu nenotecētu lejā līdz bodei un neuznest pudeli šrabi un alī? Bet tu nepiešmauks man. Leons, nekad neticējis, ka es esmu gulējis īstos salmos. Leons? Tu viņu pazīsti, vai ne? Viņš teica, ka agrāk esot labi pazinis jūs ģimeni, bet jums tur kaut kādi nepārvaram konflikti. Vai kas? Bet man viņš patīk. Es negulēšu. Man bail no pelēm. Es vien gribu redzēt sapnī. Ir laba nakti.
kā šajā dzīvītē gājis jūras klajā mākoņu klaidā. Cilvēka dvēselēm baidās, joprojām vēl baidās atzīties, ka beidzot tu esi mājās. Cilvēka dvēselēm baidās, joprojām vēl baidās atzīties, ka beidzot tu esi mājās. Mājās. Nenoslēpties savā vājumā, nenoslēpties muļķīgā smaidā. Cilvēka dvēselē baidās, joprojām vēl baidās atzīties, kā beidzot tu esi mājās. Cilvēka dvēselēm baidās, joprojām vēl baidās atzīties, kā beidzot tu esi